Re, viss ēters ir te! Eiropas Savienības ārlietu padomes ārkārtas sēdē Eiropas valstu ārlietu ministri vienojušies, ka ir nepieciešams stingri nosodīt vēlēšanu rezultātu falsifikāciju un vardarbību Baltkrievijā. Tāpat nepieciešamas personālās sankcijas pret atbildīgajām Baltkrievijas amatpersonām, bet pret kurām personām tas pagaidām nav izskanējis. Pēc sēdes paziņoja ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Ir nepieciešama stingra, skaidra Eiropas Savienības reakcija uz to situāciju, kāda ir izveidojusies Baltkrievijā uz vēlēšanu rezultātu falsifikāciju, vardarbību pret mierīgajiem protestētājiem, žurnālistiem un nepieciešamību Baltkrievijas varas iestādēm izbeigt šo darbību, veicināt iekšēju politisko dialogu un atturēties no jebkāda veida vardarbības. Tāpat mēs uzsvērām nepieciešamību stiprināt pilsonisko sabiedrību. Eiropas Savienība diskutē arī par īpašu fonda, atbalsta fonda izveidi vardarbībā cietušajiem. Nu, šeit vēl, protams, nekādu lēmumu nevar tikt pieņemt, jo tam ir savs zināms process. Un neapšaubām mēs arī uzsvērām, ka ņemot vērā to, ka vardarbība turpinās, ņemot vērā to, ka faktiski šis dialogs nav, ir nepieciešams lemt par individuālo sankciju piemērošanu amatpersonām, kas ir atbildīgas gan par vēlēšanu falsifikāciju, gan par vardarbību pret protestētājiem.